Kā būtu jāmainās valsts nodokļu politikai? Un kādi konkrēti scenāriji pašlaik ir piemēroti nodokļu reformas veikšanai? Tam jau šodien pievērsīsies atbildīgā darba grupa, lai šomēnes ar secinājumiem varētu iepazīstināt valdību. Pie nodokļu reformas piedāvājumi jau kopš gada sākuma strādājuši politikas veidotāji kopā ar sociālajiem partneriem. Un šobrīd mums pievienojas viens no viņiem – Brīvo arodbiedrību savienības vadītājs Egils Paldzēns. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Cik daudz jūs līdzinājā procesā esat bijuši iesaistīti? Lūdzu, pastāstiet, kā sociālai partneri, jo tomēr jau nu, kopš gada sākuma vismaz laikam pie šī jautājuma tiek vismaz runāts, vai ir bijis daudz iespēju jums savu redzējumu arī izklāstīt? Jā, tāda iespēja ir bijusi. Tai pašā laikā jāsaka atklāti, ka visā šajās sēdēs, kas notika praktiski līdz jūnijam, jo pēc tam bija valsts prezidenta ievēlēšana un attiecīgi darbs iegūt tādu pauzes raksturu, tad mēs esam piedalījušies, izteikuši savus priekšlikumus, bet kā mūsu tā citu sociālo un sadarbības partneru priekšlikumu līdz galam nekur nav bijuši akceptēti, jo pašā valdībā, kā es teiktu, tomēr ir zināmā mērā atšķirīgi redzējumi, kā vajadzētu būt, un kopsaucējs vēl nav gūts. Tas ir viens no tiem momentiem, kas būtu. Ko mēs no savas puses esam teikuši, ka praktiski būtu jāskatās ļoti precīzi uz tādām lietām, kā. Tātad pirmais, ja, ir nepieciešams tiešām šis papildu finansējums veselībai un izglītībai un drošībai. Valsts prezidents Rinkevičs kungs ļoti precīzi teica, ka drošība ir nedalāma, bet no mūsu viedokļa mēs pilnīgā pievienojamies arī Lietuvas prezidenta Nausēdas nostājai, kad drošība ir praktiski sociāls jautājums, tai skaitā tas attiec uz minimālo algu, neapliekamo minimumu un arī uz tādām lietām kā darba samaksa. Ja. Tā kā, ja mēs šo ņemam vērā, tad no mūsu viedokļa būtu tomēr jāskatās, lai Latvija pakāpeniski strādātu pie tā, lai vidējā darba samaksa būtu konkurētspējīga Baltijas valstīs, lai mūsu jaunatne tik bieži vien neizvēlētos citus ceļus ārpus Latvijas, ja, kur veidot savu nākotnes dzīvi, karjeru vai arī pēc augstskolas atgrieztos Latvijā. Pat labāk publiski nekāda informācija no Finanšu ministrijas nav tikusi izplatīta par iespējamiem scenārijiem. Šodien šos te scenārijas, nu, tātad var noprast, ka tie ir vairāk, tad arī sāks detalizēt apspriest. Bet cik daudz jums ir zināms par Finanšu ministrijas iecerēm, ko varat atklāt? Nu, ko var atklāt, tas pirmām kārtām nostādnes ir bijušas arī atšķirīgas šajā procesa laikā, bet, piemēram, Finanšu ministrija piedāvājas, ka nākamajā gadā pa 0,7% no iekšzemes koprodukta vajadzētu būt lielākiem valsts ieņēmumiem. Pēc gada jau praktiski sasniedzot 33% vēl pēc gada. Ja? Tas ir viens. Tas no mūsu viedokļa nozīmē, ka mums ir ļoti uzmanīgi jāpaskatās, ka mēs to nevarēsim atrisināt, ja mums nebūs šīs darba samaksas pieaugums, kas būtu salīdzināms ar to, kas, kā notiek Lietuvā un Igaunijā. Nu, paskatīsimies pavisam vienkārši. Nākamajā gadā Igauņi, tas ir Lietuva, piedāvā 125 eiro lielāku neapliekamo minimumu un arī minimālu algu izaudzēt līdz 924 eiro. Starp citu, kopā ar minimālās algas iespējām audzēšanu saka darba devēji? Darba devēji vienmēr ir bremzējuši to, bet tas nav pamatot, nu, ieklausieties uzmanīgi. Ja, piemēram, mēs nobremzētu minimālo algu Latvijā, kas šobrīd ir 620, Lietuvā tā būtu 924, ja, plus vēl neapliekamais minimums, kas pieaug pa 125. Tas nozīmē, ka Lietuvā vienkārši mēs pat pie tā, kas ir ieprogrammēts Saeimas lēmumā, kurš nākamgad būs 700, ja, mēs pieaugam atpalicībā no Lietuvas, nevis pietuvojamies viņu, teiksim, kaut kādam līmenim. Tādā nozīmē, tad arī tā nodokļu struktūra ir citādāk Lietuvā, un tad, kad skatās to bruto algu Lietuvas, kas ir lielāka nekā Latvijas, tad tomēr jāņem vērā, ka cilvēks uz rokas reāli tur tik lielas tās atšķirības nav, patiesības sakot. Nu, patiesības sakot, ja mēs paskatāmies Eurostata datus, tad pat Eiropas 22. Gada datus, ja, tad dzīves dārdzības ziņā Lietuva ir par 5% pieņemamāk iedzīvotājiem. Tas ir pirmais, kas mums jāpasaka. Ja. Otrakārt, ja mēs paskatāmies uz to, kā piemēram pie minimālās algas, tur mūsu darba devēji ir
konkurēt spējīgi. Nu, tātad ar Lietuvu tur mums iznāk 11,5%, ar Igauniju 26,5% papildus konkurēt spējas. Bet tikko mēs paskatāmies tūkstoti, tad mēs esam negatīvā ziņā. Tātad atšķiramies 2000. Mums ir jādara tā, lai nebūtu tā situācija, ka mēs sevi iekonzervējam šajā ēnu ekonomikā plus konvertu algā. Un tas ir sarežģīts jautājums. Jā, Latvijai labu laiku jau tieši šī sāncensība ar pozitīvā ziņā ar Baltijas valstīm iespēja izlīdzināties. Jūs minējāt, ka 0,7% IKP pieaugums, tas, kas būtu viens no mērķiem, par ko finanšu ministri runā, protams, jautājums ir par līdzekļiem, kā ar nodokļu iespējams mainīšanu to panākt. Kā pieminējāt, tad kopsaucējs nav gūts. Ko šajā jautājumā jūs tomēr kā savu lietot šo terminu, sarkano līniju iezīmēt. Kam nekāpt pāri pavisam noteikti? Pirmām kārtā mums noteikti ir jāceļ gan minimāla alga, gan neapliekamais minimums. Ar iedzīvotāju ienākumu nodokli neapliekamais minimums. Pagājušā gadā tas tika nopauzēts. Mēs jau bijām Nacionālajā trīspusējā sadarbības padomē ar valdību un darba devēju pagājušā gadā vienošies, kad mēs izskatīsim šo jautājumu augusta beigās, septembrī. Beigās tas tika torpedēts no darba devēju puses, jo viņi nevēlējās minimālās algas pieaugumu. Bet tādā veidā mēs praktiski zaudējām savu darba samaksas konkurētspēju ar Lietuvu, Igauniju un minimālu algu paaugstināja, bet neapliekamo minimumu ne. Bet ir jāpaaugstina arī neapliekamais minimums. Tas ir ļoti būtiski vidējai darba samaksai, jo mēs nedrīkstam koncentrēties tikai uz minimālo algu, kas skar nedaudz vairāk kā 16% iedzīvotāju. Jā, nu galu galā politiķi paši visu laiku runā par to, ka mums ir jāizraujas no šīs maza, zemā atalgojuma aburtā loka. Kādas vēsmas ir no finanšu ministrijas? Varētu būt tā pozitīva virzība šai ziņā? Nu, mēs redzam pozitīvu virzību. Lai arī no arotbiedrības viedokļa nepietiekam veselības aprūpes ziņā, un es domāju, ka tie diskusija vēl turpināsies par darba samaksu mediķiem. Otrakārt, mēs redzam izglītības jomā, iekšlietu jomā, bet mums vajag izkustināt arī darba spēka nodokļus, un tādā veidā mēs varētu arī pieaudzēt neto darba samaksu, jo šobrīd jāsaka pavisam atklāt, ka inflācija ir bijusi nesamērīgi augsta, un ļoti daudzām darbinieku grupām ir kompensēta minimāli vai pat nulles līmenī. Pavisam īsi, vai šajās darba grupas sarunās arī tika spriest par kādām iespējamām nodokļu izmaiņām, kas ir tieši mērķētas uz veselības aprūpes finansējumu palielināšanu. Tika runāts un skatīts, bet tas jautājums ir sarežģītāks arī par sociālās apdrošināšanas, teiksim, likmju pārskatīšanu. Šī gadījumā tad mums atkal jāskatās kā Lietuvā un Igaunijā. Tad ir jāņem kāds no šiem apdrošināšanas veidiem uz pamata budžeta izdevumu daļu, plus vēl jādomā, kā to indeksēt. Piemēram, vecāku atbalsta, teiksim, variants vai invaliditātes, bet tad vajag indeksēt atbilstoši inflācijai. Lai nebūtu tā, ka mēs paņēmām kaut ko uz pamata budžeta, bet tas pakāpeniski devalvējas vērtībā un cilvēki vairs nesaņem šo sociālo atbalstu. Cik smags būs diskusijas, kā jūs domājat? Cik ātri mēs varēsim tikt, ja vispār varēsim tikt pie šī kopsaucēja, ņemot vairāk, ka nu, šis nu, pirmām ir kārtā mums ir vajadzīga skaidrība pašā valdībā šī gadījumā, kur arī tiks augusta vidū, no es ceru, teiksim, nonāks, tad mums būs vieglāk arī diskutēt, ja valdībai būs konkrēts jau savs viedoklis. Mums ir pieņemams jebkurš variants, ka valdība nonāk pie sava viedokļa, bet tad ar sociālajiem sadarbības partneriem nopietni diskutē un skatās nacionālās intereses kā prioritāte un darba samaksas jautājumu ar to mūsu milzīgo atpalicību no Lietuvas un Igaunijas nevar būt pēdējā vietā šajā diskusijā. Sarunas noslēgumā pavisam īsi jūs pirms kādu laiku izteicāties par iespējamu darba nedēļas saīsināšanu vai kāda pašvaldība ir gatava to izmēģināt? Jūs kā piemēru minējāt Islandes galvaspilsētu Reikjavīku. Tas būtu jājautā pašām pašvaldībām. Es jau vienu brīdi skatījos cerīgi uz Rīgas pašvaldību, bet arī tur ir zināmas problēmas. Bet es godīgi pateikšu, ka nesamazinot darba ražīgumu, to droši var darīt. Ja, un tā ir tā galvenā. Nu, darba ražīgums tiešām ir ļoti jūtīgs jautājums, kas pie mums. Jā, bet mēs arī redzam tās iespējas, kas ir cilvēkiem, kuri nestrādā gluži pie konvejera, savu darba ražīgumu kāpināt. Un to atzīst arī daudz dažādām metodēm, gan Spānijā, gan Lielbritānijā, gan Vācijā, gan Dānijā. Un es domāju, ka mēs varam šo labo pieredzi pārņemt gan Japānā.
saglabājot darba ražīgumu. Kā jūs Protams. Teicāt. Paldies par sarunu tik tālu. Paldies. Paldies. Līdzi, ko Finanšu ministrijas darba grupa arī būs, pie kā varēs ķerties klāt, kas būs šie scenāriji nodokļu sistēmas reformēšanai, bet tas jau noteikti vēlāk gan šīs dienas, gan nedēļas.